Rīga pret Tukumu Skonto stadionā rīdzniekiem pirmo reizi šosezonu rezervē Antoni Kontreras, taču pamatsastāvā Eduards Daškevičs, Latvijas izlases spēlētājs. Savukārt Tukumam diskvalificēts centra pussargs Krieviņš, viņa vietā Kaspars Anmanis. Spēles ievadā rīdzniekiem netik daudz iespēja, taču puslaika vidū Milošs Jojičs ar izcilu piespēli izved randiņā ar vārtsargu Ngena, un Ngena ir precīzs izcils finišings. 27. Minūte nepārliecinoši izgaina nospēlē Oroz, bumba nokrīt uz kājas Babetsam un sitiens garā vārtie. 36. Minūtē moments arī Eduardam Daškevičam sitiens no šaura leņķa atvaira Orols. Tukumam moments pirmā puslaika izskaņā stūrstiens centrējums uz tālu stava, bet šeit saspiens savā starpā divi viesu spēlētāji neizdodas gūt vārtus. Otrā puslaika sākums Eduards Daškevičs kreisajā flangā piespēlē uz tālu stabu un tur Marko Rīkš akrobātiskā lieciena noslēdz šo piespēli ar vārtu gūmu 2-0. 71. Minūtē vēlreiz izšēv Marko Rīkša saņemiņš bubu no Kontrerasa un raida to vārtu apakšajā stūrī. 19. Vārti Marko šajā sezonā. Punktu spēlē galotnē uzliek spāniski runājošie spēlētāji, Kontreras piespēlē Iveriko palaišu un Brajans Peņa raida bumbu stūrī 4-0, sabruk beigās Tukums. Riga izcīna vēl 3 punktus ceļā uz titulu. Esplanāde un BFC Daugavpils pret Valmiera FC. Daugavpiliešiem vairākas grūtības sastāvā diskvalificēti Harušķaks un Līdzinovs ārpus pieteikuma Barkovskis, toties pamatsastāvā Urbāns arī Zūrē. Kamēr Jurģis Kalns atkal rotē vārtsargus atpakaļ Karlos Olses, pamatsastāvā arī kolumbietis Peņa Losa. 7. Minūte un standarta situācija Valmierai. Gustavu piespēlē Balodis ar kāju pāri vārtiem. 18. Minūtē moments jau Daugavpiliešiem Lorenz Užens skrien pretī vārtiem sit un trāpa pa vārtu stabu. Kas par iespēju nigērietim? 40. Minūte sūda laukumā Peņa Losa dabu būvu apstrādā, bet sitiens pārāk vājš. Valmiera ļoti saržģīt klājās uzbrukumā šajā mačā. Puslaika pēdējās sekundes meistad Jops ielaužas sūda laukumā piespēlē gar vārtiem, bet tur gaušu nespēja bumbu raidīt mērķī. Otrais puslaiks, 66. Minūte, atkal standarts Valmierai piespēle, bet Balodis nespēja izmantot to vārtu priekšā. Mača galotnā 87. Minūte, labs uzbrukums viesiem, Diops piespēlē pa kreisi Korobenko un atkal nekā tver bumbu Kurakins. Kompensācijas laikā valmierieši izmisīgi meklē iespēju kā gūt vārtus, taču gan vējš, gan arī daugavpiliešu pašaizlīdzīgā spēle aizsardzībā patraucēja to izdarīt. Bez vārtu neizšķirts 0-0. Svarīgs mačs cīņā par Eirokausiem Liepāja pret Jelgavu. Tamas spērtīja kārtīgi parutē, noliek rezervē aizsargu Mamutīnu, pamatsastāvā Samur Kasovī, bet uzbrukumā Jelgavas audzēknis Daņila Patīčuks. Kamēr Jelgavnieku starta 11. Vecmeistars Valērijs Rečko, bet centrā Ralfs Šiķakovs, nevis Kevits Cēsnieks. Liepājā spēcīgs vējš, grūti veidot labas kombinācijas, paskatieties, cik tālu bumba aizvado pēc mēķa mēģinājuma 27. Minūtē. 38. Minūte stūrstiens, bumba lidoja vārtos iekšā, bet stūriņš to sūta prom. Otrais puslaiks, Ralfs Šiķakovs labi piespēlē Valmieram viņa sitiens un atvairījums Dāvim Ošam. 53. Minūte, Eduards Tīdenbergs iecentrē bumbu sūda laukumā, bet tur Rudolfs Ziemuls vienā pieskarienā skaisti raida bumbu vārtos. Pirmie vārti Rudolfam virslīgā. Bet kas notiek vien dažas minūtes vēlāk? Valters Pūrs triedz bumbu no savas laukuma puses, vējš to pātrina, bumba tiek pie Usuagu, kurš ir precīzs, Viktors Usuagu, 1-1. 62. Minūte tālā piespēle, tagad jau Liepājnieki izpildījumā Patīčuks sūda laukumā sitiens un stūriņš atvaira fantastisks atvairtījums Raivo. 74. Minūte Davids Anants labā sitiena pozīcijā, bet bumba lido prom no vārtiem. Vēl mirkli vēlāk Tīdenbergs sūda laukumā atrod Patīčuka galvu, bet no tās bumba atkal lido garām. 79. Minūtē vēl viens moments Danilam Patīčukam vārtu priekšā, baksta viņš bumbu vārtos, taču neļauj viņam to izdarīt bijušais komandas biedrs Stūriņš. Liepāja bija tuvāk uzvarēt, taču beigās neizšķirts 1-1, kas pasliktina kurzumnieku izredzes uz Eirokausiem.
RFS pret Audu LNK sporta parkā RFS viena piespiedu izmaiņa aizsardzības centrā diskvalificētā Mārča Oša vietā Vitalijs Jagodinskis, kamēr Audai kaujas sastāvs, bet tikai viens pārsteigums šeit, ko nē, ko divāriets no pirmajām minūtēm laukumā. RFS gana liels pārsvars 10. Minūtē, Savičs izkārto momentu Zelenkovam, bet viņa raidīto bumbu tver Roberts Ozols. 20. Minūte, retā iespēja Audai izdodas presingā dabūt bumbu, Ramirez sit, bet krietni virs vārtiem. 33. Minūte, RFS atkal no kreisās malas uzbrukt centriem sodlaukumā, lai maiš sit ar galvu, bet aizmugurē viņš atradās un vārti netiek ieskaitīti. 43. Minūte, Draguļups Savičs, labas mainkustības, jaudīgs sitiens, bet atkal nekā. Pirmā puslaika beigas 44. Minūte, RFS izspēlē autu, savaļnieks pēc tam Lamaičs nomet bumbu gaitā ikauniekam un ikaunieks triec bumbu vārtos. Skaista kombinācija un vārtu gums 1-0 RFS labā. Otrā puslaika ievads un pret uzbrukums saudē. Ramirez ir ļoti ātrs, viņš skriet pretī vārtiem sit, bet nerugals atvairā. Fantastisks seivs vārtsargām. Taču RFS nekrīt panikā un atkal izmanto savu standartu. 54. Minūte centriem sodlaukumā paniča ar galvu, raida bumbu stūrī, Ozols šoreiz neglāt. 63. Minūtē jaudīgs moments Zelenkovam ar kreiso kāju, viņš sit un sit garā. Toties dažas minūtes vēlāk visperfekti izdevās Darko Lemaičam. Spēcīgs trieciens tālajā devītniekā ir precīzi 3-0 RFS pārliecinoši grauj Audu. Galotnē RFS varēja gūt vēl kādus vārtus Janim Ikauniekam. Iespēja sitiens vienā pieskarienā, bet garā. 3-0 RFS paliek cīņā par čempionu titulu. Meta cīnās par izvairīšanos no pārspēlēm un uzņem Supernova komandu. Aizsardzības centrā zaļi baltiem atkal Gabriels Kirkils diskvalificēts ar Oskars Vienties komandas kapteins. Kamēr Supernova atstāja rezervē Ivanu Patrikēju, toties pamatsastāvā Oļģēns Raščevskis un arī Luāls no Dienvidu Sudānas. Jau pirmajā minūtē Artjoms Pozarjevskis sadarbībā ar Hanzas vēju raida bubu vārtos, taču šoreiz aizmugurē. 7. Minūte, vārdu priekšā, Korejā saņem bumbu sit un atvaira Kudrjavcevs. Fantastiski iespēja metai. 15. Minūte, Jevgens Terzī tiek gāsts sodlaukuma tūmā. Tiešais brīvstiens par labu Supernova komandai. Miņins dodas to izpildīt. Protams, Miņins ir precīzi. Kārtējo reizi viņš gūst vārtus ar tiešo brīvstienu. Latvijas virslīgas World Pros. 30. Minūte izcīna bumbu Luāls, piespēlē Terzī, kurš sit, bet netik labi beks tiek galā. Otrā puslaika ievads. Korejā meklē pie tā lāstaba Kurceva, bet viņš mazliet neaizniec līdz bumbai. 69. Minūte arī Supernova atbild ar savu momentu un Džiki sit virs vārtiem. 75. Minūte, Lukas Vāpnes saņem bumbu labā pozīcijā, apgriežas sit, bet trāpa pa vārtu stāpu, pēc tam atkārtots sitiens, bet atkal nekā metai. Galotnē meta brāzmaini uzbrok, daudz standārtu, 85. Minūte, otrā bumba tiek pie rēķa, bet krietni virs vārtiem viņš raida bumbu. 89. Minūte, jaudīgā pozīcijā, Korejā, bet netrāp arī viņš pa bumbu. Daudz neveiksmes metē šajā spēlē. Supernova iztur galotne un izcīna savu pirmo uzvaru kopš aprīļa. 32. Kārtā pie panākumiem tika abas titula pretendentes, kamēr trīs komandas, kuras cīnās par Eirokausiem, atkal palika bez uzvarām. Turnīra tabulā visa paliek gana blīvi, Auda favorīti cīņā par Eirokausiem, Auda trešajā pozīcijā, kamēr metas izredzes uz pārspēlēm atkal ir izaugušas. 33. Kārtā cīņa par Eirokausiem Liepāja pret Audu, kamēr Valmiera ciemosies pie nērtās Supernova līdervienībām izbraukumi uz Daugavpili un Jūrmalu.